Pirms gaidāmā koncerta vispirms jau vēlējos pajautāt, ar kādām sajūtām jūs sagaidāt Lāčplēšu dienu? Ziniet, mēs katru novembri, šis ir ļoti, ļoti darbīgs laiks un ļoti, ļoti daudzveidīgs. Gan piemiņas pasākumos, gan arī tādas svētku pasākumos, dažādās ceremonijās. Un mēs vienmēr atradīsim mirkli. Lāčplēšu dienā aiziet nokt svecīti pie Rīgas pils mūriem. Arī pat tad, ja mums tā diena ir ļoti, ļoti pilna, mēs vienmēr atradīsim arī paši aiziet un izdarīt šo, es teiktu, svarīgo pienākumu. Andi, kā ar jums? Diezgan līdzīgi. Kā jau Inga minēja, ļoti aktīvs piepildīts periods. Mums ir ļoti daudz dažādu ceremoniju. Protams, gatavošanās gan dažādiem svētu koncertiem, valsts parādei. Un, protams, to visu pavada tāds pacilāts svētku noskaņojums. Tieši tā kā šajā laikā jābūt. Ja cits saka, ka rudens ir pelēcīgs, tad mums viņš ir gaišs, enerģisks, patriots un Latvijas karoga krāspilns. Bet vai pa vidu visam jums vēl ir iespēja pabūt kopā ar savām ģimenēm un varbūt kādas ir tās tradīcijas, ko jūs gadu no gada piekopjat? Nu, arī kā Inga minēja, viena ļoti būtiska svarīga tradīcijas, kuras, protams, vēlos aicināt arī visus skatītājus. 11. novembrī mēs aizdedzam svecītes, atceroties mūsu varoņus un svinot mūsu tautai svarīgās uzvaras gan mājlogos, gan pie mūra, pie Rīgas pils. Un šogad, kā papildinājums, aicinu visus pēc svecīšu aizdegšanas pievienoties mums fantastiskā, jaudīgā koncertā Rīgā Lielajā Ģildē. Koncerta nosaukums ir Brīvības skaņas. Kas ir šīs brīvības skaņas un kādus stāstus jūs stāstīsiet koncertā? Noteikti pirmā brīvības skaņa ir valsts himna. Kas, es to teiktu arī, ja man nebūtu mugurā formas tarps, tad noteikti tā ir pirmā skaņa, bet mēs domājam arī par tām dabas skaņām, par sienāžiem pļavās, mēs domājam par tautas dziesmām, mēs domājam par to bagātību, kuru mūsu senči izcīnīja smagās cīņās, un mēs savukārt šodien mēs esam viņu varonības mantinieki, un ar lielu atbildību tad skan mūsu brīvība. Ne tikai skan, bet mēs runāsim arī par brīvības garšu, smaržu, kā asociējas. Katram noteikti ir savas lietas, savas jomas, ar ko tad brīvība asociējas. Kā nezaudēt patriotismu? Būt pašiem sevi. Cienīt šos varoņus, kur mantinieki mēs esam, kur ir atdevuši paši savu dārgāko, lai mums būtu mūsu valsts, mūsu karogs, mūsu zeme, mūsu valoda. Un ja mēs to atcerēsimies, ja mēs atcerēsimies, kas mēs esam un ko mūsu senči ir maksājuši, lai mēs būtu tie, kas mēs esam, mūsu patriotisms nezudīs. Paldies par sarunu šajā rītā un nu gūsim nelielu ieskatu no tā, ko varēs dzirdēt arī koncertā. Paldies! Tas uz jūru, tas krastā šonāk es uguni kūru. Tai Dievs ir devis tik bagātu pūru, šī upe nedeka citas uz jūru. Tā klusa maiga, bet brīžiem tik strauja, tā nav ne benda, ne hirbe, ne gauja. Tā neraizējas, ja dzīvē par sūru, šī upe netek uz jūru. Viņa zied un smēj, viņa dzied un dej. Viņa nāk man līdz, vakars tas vai rīs. Ooh.
sirbe negauja, tā klusa maiga pie brīžiem tik strauja. Tās krastā šonaknes uguni kuru, šī gupe nedeg uz jūru. Viņa dzied un smēj, viņa dzied un dēj. Un saprūst kopā, ka saucas par tautu. Šī upe nedega citas uz jūru, šī upe tā mūsu sīs. Viņa dzied un smēj, viņa dzied.